Ja mums vajag 5 punktu vietas, kur vajag tam liftam apstāties. Rudbāžu internāta pamatskola rehabilitācijas centrs slēdza 2017. Gadā. Tas atradās divās lielās ēkās. Viena kā skola būvēta 1872. Gadā, savukārt internāta ēka padomi gados. Līdzās ir plaša teritorija. Kopš slēgšanas domāts, ko iesākt ar tukšajām mājām. Domas par to, kas varētu būt, bija ļoti dažādas, jo viens ir tas, ka šeit varētu būt kāda nometņu vieta. Otrs, kad pašvaldība varētu sadarboties ar nevalstiskām organizācijām. Iespējams, aizsardzības ministrija šeit varētu strādāt, jo šeit jau arī notika lielā kristapa mācības. Runa par kopmītnēm, kā kadetu telpu, runa par veco ļaužu pansionātu, jeb aktīvās novecošanas centri. Un tad visu tā kopā skatoties, mēs runājām ar uzņēmējiem, ka tomēr šis veco ļaužu centrs vai aktīvās novecošanas centrs šeit būtu ļoti svētīgs. Un viņam ir jābūt jaunākās pakāpes, kas ir orientēts uz ģimeni, uz cilvēku labklājību. Nu, idejas sāktas īstenot. Sadarbojoties trim partneriem, Skrundas noda pašvaldībai biedrībai Ventas krasta, kā arī atbalsta un izaugsmes centram Droša skola, te taps sociālās aprūpes, rehabilitācijas, izglītības un atpūtas centrs Rudbāži. Vienā ēkā būs pansionāts senioriem, savukārt otrā vieta profesionālajai izaugsmē vasaras nometnēm un citām aktivitātēm jauniešiem. Tie darbosies kā atsevišķi pakalpojumi, taču būs savstarpēji integrēti, veidojot vēl nebijušu konceptu. Šeit, piemēram, organizējot nometnes, jauniešiem vasarās mēs varam panākt to, ka arī seniori, kas dzīvo blakus ēkā, viņi var dot savu pienesumu, savu pieredzi dalīties. Ja, piemēram, kāds ir mākslinieks, viņš var vadīt nodarbības zīmēšanā. Izmantot arī to senioru radošo potenciālu, kas viņiem ir, ka mēs varētu izdarīt kaut ko tādu, kas Latvijā līdz šim nekad nav bijis. Valstī patreiz ir tā, ka cilvēks guļ ēd kaut ko bišķiņ nodarbojās, bet mēs gribam katram individuāli pieeju šeit rast, kur varētu būt āra dobis, kur cilvēks var arī riteņkrēslā piebraukt un savu burkānu iesēt. Viņš varētu šeit dzīvot arī ar saviem mājdzīvniekiem. Viesturs Kleinbergs līdzīgu modeli, kā pēdējo dzīvesvietu senioriem veidot mājīgu un aktīvu, nolūkojas Austrijā. Tā kā ēkas ir plašas, tad tiks veidots arī istabiņas, lai senioru ciemiņi pie viņiem varētu paviesoties ilgāku laiku, ne tikai dažas stundas. Veidot viņu vairāk tā kā tādu kopienas centru, dzīvu vietu, kur tiešām gribas atbraukt, kur gribas pavadīt laiku, kur nu, nodarbojas. Jo es saku, nu, tas, ko mēs redzējām arī, piemēram, Austrijā, ir ļoti interesanti. Viņiem šie te veco ļaužu nami kļūst par tādiem kopienas centriem, kur tiešām cilvēki aktīvi grib nākt, līdzdarboties un darboties. Šobrīd jau piesaistīts finansējums no lauka atbalsta dienesta pacēlā izbūvēja senioru mājā. Tiek strādāts arī pie tā, lai ieceras īstenošanai līdzekļus varētu piesaistīt no citiem avotiem. Pakāpienas, ka mums ir jādibina sociāls uzņēmums. Sociāliem uzņēmumiem tagad savu Altumu tiek piedāvātas programmas, kad ja tavs plāns iepatīkās viņiem, tad viņi tev dod to naudiņu kaut kādam no atspērienam. Un tad varam sākt domāt arī par kaut kādu privātu ziedotāju piesaisti, kas ir atkal savukārt drošai skolai, no tās puses, kad viņiem ir lielāks iespējas Rīgā kaut kur finansējums atrast un meklēt sponsors, kas varētu kaut kādas krāsas vai tapetes piegādāt, jā. Un savukārt atkal par sociālo uzņēmumu līdzekļiem mēs varētu varbūt tās gultas iegādāties un kaut kādas citas lietas, kas tā kā nepieciešama. Nav sapnis uzreiz īstenot visu ēku, pilnīgi divus stāvus ar pansionātu. Viņš noteikti būs etapos, pa priekšu būs pirmais stāvs, kur palaidīsim kaut kādas līdz 20 istabiņām, un tad būs otrais stāvs. Sociālās aprūpes un rehabilitācijas centrs Rudbāža būs paredzēts aptuveni 40 senioriem. Ieva Benfelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.